Pēc divu gadu pārtraukuma saimnieciskās darbības veicējiem atkal jāveic nodokļu avansu maksājumi. Tā atgādina valsts ieņēmumu dienests, un tas jāiztara līdz 23. marta. Tomēr izrādās, ka jautājums par šīs prasības atcelšanu jau mēnešiem ir iesprūdis atbildīgajā komisijā. Tagad lielā steigā centīsies šo prasību tomēr atcelt. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Saimnieciskās darbības veicējiem reizi gadā aprēķina avansā iemaksājamo iedzīvotāju ienākumu nodokli. Prasība maksāt avansā bija atcelta Covida laikā. Tas tika nosaukts kā viens no nodokļu atbalsta pasākumiem. Tagad, kad jau strauji tuvojas termiņš, kurā jāveic pirmais avansa maksājums, saimnieciskās darbības veicēji ceļ trauksmi. Viņi uzsver, ka ir muļķīgi prasīt nodokļus par to, kas vēl nav nopelnīts, tikai tāpēc, ka pērn izdevās nopelnīt. Tam piekrīt Stokholmas ekonomikas augstskolas Rīgā profesors. Prasība maksāt nodokli avansā esot nepareiza jau saknē. Tie nav garantēti ieņēmumi. Tā nav ierēģiņa alga, kas ir reizi mēnesī. Tas ir kaut kas, kas varbūt var nebūt. Cilvēks uzņemās kaut kādu risku. Tās ir naktas darbi iespējams uzlikt savus logu un prasīt cilvēkam maksāt pirms ir kaut kāda ienākuma, tas ir muļķīgi. Šis ir viens no tādiem jautājumiem vai politika lēmumiem, ko ir ārkārtīgi grūti komentēt pieklājīgi vismaz. No tādu puses skatoties, ka ja ir mazākā sapratne par to, ko nozīmē saimniecisko darbību veikt, tas nekādā veidā nav gadījums, kad ir ļoti prognozēt, tik būs ieņēmumi. Parasti arī tās nav nekādas lielas summas, un nevienmēr šie ir ārkārtīgi turīgi, varbūt tā kā cilvēki, kuriem ir drošības spilvēnē. Asa diskusija par nodokļu maksāšanu avansā radās arī sociālajos tīklos. Šodien finanšu ministrs atzīst, ka steigšus mēģinās ko labot. Jāsaka, ka mēs varējām nostrādāt efektīvāk un šo situāciju atrisināt. Tā kā es uzdevu šobrīd labot to visu, gan finanšu ministrija, gan valsts ieņēmumu dienas piekrīt, tā ir pareiz rīcība. Es ceru, ka mēs maksimāli ātri panāksim jaunu regulējumu un tieši sagatavosim likumprojektu iesmas kabinetu un tas tiks noregulēts. Tā kā man jāatvainojas visiem tiem, kas ir bijis sagādājis nepatīkams mirds, bet šo mēs nokārtosim. Izrādās, ka grozījumu skatīšanai iesniegti Saeimas budžeta komisijā jau decembrī. To izdarīja Zaļo un Zemnieku savienība, bet dienas kārtībā tas tā arī nenonāca, un komisija nav lēmums par iespēju atcelt avansa maksājumu prasību. Manuprāt, koalīcija vienkārši kļūdījās šajā izvēlē atkal šo jautājumu neskatīšos trīs mēnešus, bet atkal atlikt un spēdējiem brīdiem, kad beidzojāk šī sociālā uzmanība šim jautājumam. Un neskatīt viņu budžeta kontekstā, un es domāju, ka tur jau bija visas iespējas viņu atrisināt decembrī. Latvijas televīzijas rīcībā ir nonācis dokuments, kuru Finanšu ministrijas vārdā parakstīs pats Arvels Ašarādens. Tajā uzskaitīt iemesli, kāpēc ministrija neatbalsta atbrīvošanu no avansa maksājumiem, kā tas bijis Covida laikā. Argumentu vidū arī fiskālā ietekme. Budžetam mīnus 30 miljonu eiro šajā gadā, kurus saņemt ar avansa maksājumiem. Pieminēts arī tas, ka ministrija plāno izvērtēt pašu likumu. To šodien ministrs apstiprina, norādot, ka mēģinās panākt, lai nevis pagarina termiņu par vēl vienu gadu, kad drīkst neveikt avans maksājumu, bet kā atceļ šo prasību pavisam, jaunu regulējumu jau gatavojot. Piemēdzētu šodien būt gataviem, pirmdien mēģināšu koalīcijas sanāksmē viņus prezentēt. Ja koalīcijas partneri viņus atbalstīs, tad arī pirmdien varēšu pateikt, kāda būs pārējais regulējuma. Bet kamēr to nenodos Saeimā, tad budžeta komisijā un nepieņems kā likuma izmaiņu, paliek spēkā prasība samaksāt avansa maksājumu līdz 23. martam. Ministrs pauž cerību, ka izmaiņas paspēs pieņemt līdz 23. datumam. Dāvids Frenefelds, Kriškairis, Latvijas televīzija.